Re! Viss ēters ir te! 1. oktobris – diena, kad notiks 14. Saeimas vēlēšanas tepat mūsu Latvijā. Un šodien vakarpusē biznesa augstskola Turība tiešsaistē organizēs diskusiju viedokļu ringu Saeimas vēlēšanas kā var nesolīt. Tajā eksperti vērtēs politisko partiju un apvienību priekšvēlēšanu programmas Saeimas vēlēšanām un paraudzīsies no dažādu nozaru skatu punktu uz partiju piedāvātajiem solījumiem un to iespējām realizēt. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Rīgas Stradiņa universitātes profesora politoloģija Ilga Kreituse un biznesa augstskolas Turība juridiskās fakultātes dekāns Ivo Krievs. Labrīt! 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 Kreituse kundze, ar jums varbūt arī sāksim. Nolūksim tādu vispārīgu raksturojumu no jūsu skatu punktu. Parasti jums ir savi blociņi, kur jūs esat pierakstījusi un analizējusi diezgan daudz. Noteikti arī partiju programmas. Ko jūs redzat par to, ko partijas sola savās programmās? Vai vēlētājiem būs grūta? Vai kā jūs raksturot to izvēli? Kāda tad būs vēlētājiem? Nu, vēlētājiem izvēle būs samērā grūta, jo lielais partiju skaits. Un tas, kas tiek rakstīts programmās, ir šoreiz, nu, es gribētu teikt tā, izlasot visas programmas, cilvēkam var iestāties, zināms, tāds, nu, pagurums, jo tur ir tik daudz sasolīts un tik daudz sarakstīts un tik daudz nereālu lietu, ka var uzticība, kad vispārībā kaut kas var valstī mainīties. Bet ir otra lieta, kas jāpievērš mums uzmanība, ka 14. Saeima vēlreiz apliecina, cik nestabīla ir pati partiju sistēma, jo es paskatījos 12., 13., tagad 14. Saeima, tad tikai trīs partijas ir saglabājušas tādu pašu nosaukumu un tādu pašu, nu kā lai saka, sabiedroto sastāvu, kā tas ir bijis, tātad tikai trīs no 19. Ir šinī laikā sevi saglabājuši tādas, kā ir. Visas pārējās ir vai nomainījuši nosaukums, vai nomainījuši koalīcijas partnerus, vai kaut ko tādu. Un tas rada šo mānīgo priekšstatu, ka nāk kaut kas jauns. Diemžēl jāsaka, kad partija nosaukuma mainās, partnerība, ar ko iet kopā, šoreiz ir nu, visneiedomājamākā, jā. Jo, kā mēs redzam, kad pat sociāldemokrāti var saiet kopā ar Zemnieku savienību, un es reizēm smējos, ka Kārlis Ulmans kapā trīs reizes ir apgriezies to ieraugot, ja? Tad mēs redzam, un cilvēkiem nav ticības, ka kaut kas jauns patiešām var notikties, bet vienkārši ir atkal tas pats vecais, tikai iesaiņots citā papīrītī, kā saka, citā kulītē ielikts, un tas arī rada šo zināmu pesimismu, un cilvēku tādu nu, nogurumu no tā, ka varētu ticībai, ka kaut kas mainītos, kas var novest pie ļoti zema vēlētāja aktivitātes līmeņa šīs vēlēšanās. Jā, no aktivitātes līmeņa, protams, pat labi precīzi prognozēt nav iespējams, redzēsim, kāds tas būs, bet runājot par partiju programmām Krievkungs, pārskatot partiju programmas, vai ir kāds īpašs tendence, ko jūs esat tieši arī pamanījis, ko vēlētos izcelt? Manuprāt, šogad ir ļoti daudz tieši tādas partiju programmas, kur tiešām ir sasolītas ļoti populistiskas lietas. Nu, piemēram, kas jūs pārsteidz vairāk? Nu, es varbūt no tās juridiskās puses vairāk skatoties, jā, tad piemēram, tas priekšlikums, ka likvidēt Satversmes tiesu, kas ir, var teikt, viens no tādiem pašiem pamatgarantiem demokrātiskās valsts iekārtas uzbūvēm sistēmā, nu, manuprāt, ir nu, pats par sevi jau absurds. Nu, un tur jau bija, tur arī bija tādas, piemēram, pērles, ja, ka pieņemsim, notariāts būtu jālikvidē, un šī te notariāta funkcija ir jānodod pagasta sekretārei, ja, kura šo te notariāta funkciju, piemēram, veiks. Un tādas, nu, man jāpiekrīt Kreituse kundzei, bija ļoti daudz šādas populistiskas un pat nereālas un bēdīgi priekšlikumi, ja, kas tiešām varbūt arī vēlētājiem nu, neraisa domu vēlmi iet uz šīm to vēlēšanām. Bet šie priekšlikumi, solījumi, tie nāk no nezināšanas, nekompetences, neprofesionalitātes, vienkārši no tāpēc, ka gribas pasolīt kaut ko vairāk, ko neviens cits nav solījis, un tāpēc, ka varbūt zināmā elektorāta daļā tas varētu būt populāri. Nu, es ceru, ka mēs šodien varbūt atradīsim atbildi šo, bet man viedoklis ir tāds, ka vienkārši tā vēlēšana sistēma varbūt ir nonivelējusi tik tālu sevi un tieši pats varbūt partijas tieši tā uzbūve, ka cilvēki maz iesaistās un līdz ar to tā vieta vienkārši ir tukša. Un ja vieta ir tukša, tad nāk tas, kurš vienkārši var ienākt tur un grib ienākt iekšā. Nu, un, diemžēl, varbūt ienākt ne tie, kuriem
ir pamatā laba izglītība, varbūt tās un vīzija par to, kā valstī būtu jāattīstās, bet ienāk tie, kuri vienkārši grib populistiski varu iegūt vai iegūt popularitāti, un šeit viņiem ir laba platforma, kādā veidā sev parādīt. Kreitas skundze, starp citu, jā, runājot tieši arī par kandidātu izglītību, šoreiz uz nākamās saimas vēlēšanām ļoti daudz kandidātu, tikai ar pamata izglītību, nu, tādos sociālajos tīklos gan redz argumentu galvenais, ka cilvēks ir labs, saprot, ko dara, nu, saprot lietas kā tādas, tā augstāka izglītība jau nav nekāds rādītājs. Kā jūs to komentētu? Nē, šī saima, ja mēs skatāmies pēc kvalitātes, ir nevis saima, bet deputāta kandidāta ir viszemākā. 34 cilvēki ir ar pamatskolas izglītību. Te gan var būt problēma, ka tagad vāc paraksts, un es pilnīgi saprotu tos cilvēkus, kas vāc paraksts, ka vajag augstāko izglītību. Bet mums valstī jau ir pamat izglītība, tikai ar likumu noteikti kā obligāti. Mums jau vidējā izglītība valstī nav obligāta. Tāpēc arī vairākās partiju programmās parādās tas, ka ieviest valstī obligātu vidējo izglītību kā tādu. Nu, tas nenozīmē, ka visiem jāiet vidusskolā, bet tas arī parādās proftehniskajā izglītībā un visur citur. Redziet, mēs uzskatām, ka cilvēks, ja viņš tiek kaut kur ievēlēts, ka viņš ir kļuvis par politiķi, un ka cilvēks ir spējīgs izstrādāt likumus, pēc kuriem jādzīvo būs man, jums un visiem pārējiem. Saprotiet, ja uz saimu kandidē 58 bezdarbnieki, tad cilvēki, kas nestrādā vispārībā, jā. Es ļoti cienu manikīrus un kā visas sievietes, mēs cienam skaistumkopšanas speciālistus, bet 8 frizieri, manikīri, skaistumkopšanas speciālisti pretendē uz saimu. Man neienākt prātā, ka es varētu iet taisīt manikīru kādam, jo tur jābūt profesionālā izglītībā un iemaņām. Tad pret politiku mēs tā neizturamies. Mēs izturamies, ka galvenais tevi, lai tevi ievēlē, un tu izkļūsi par politiķi. Man šķiet, ka vispārībā šis skaidrojums, kas ir politiķis un vai es esmu spējīgs kaut ko darīt, Latvijā nav līdz galam arī izstrādāts un cilvēkiem izskaidrots. Bet runājot par šiem solījumiem, es ar kolēģiem iet palīgi ar vienu tādu. Kad partija, kas ir pozīcijā, ja, tad zināma partija, kas šobrīd vada, ir pie valsts vadīšanas, ja viņi var sajaukt pašvaldības un valsts funkcijas tad, un ierakstīt savā programmā, kad viņi mums 4 gadu laikā Latvijā iedzīvotājiem uzbūvēs 50 tūkstoši dzīvokļus, tad nu kā lai savādāk to nosauc, ja ne par populismu un cilvēku mānīšanu, un ne, tādu solījumu došanu, sākot ar to, kad valdība dzīvokļus un saimu nebūvē, to dara pašvaldības, un otrkārt tie 50 tūkstoši smuk daudz nulles un labi izskatās, bet realitāte dzīvē ir pilnīgi cita. Ja? Tāpēc te sajaucās kopā, un cilvēkam, kas nenodarbojas profesionāli, kas nav izglītots, kas nezina ekonomikas pamatus, jurisprudences pamatus, ja? un tam šķiet viss kārtībā, laba programma. Mēs esam tādu var iet un teikt, ka es tā darīšu un stāstīt vēlētājiem. Tāpēc jautājums par izglītību ir vispirms jautājums par to, vai cilvēks sevi ir mēģinājis profesionāli gatavot un profesionāli virzīt politikas virzienā. Nevis tanī specialitātei cienu visus darba darītājus, ja? Kas dara godīgi savu darbu, bet nevajag iedomāties, ka politika ir tā vieta, kur var jebkurš darīt, jebko, un vienmēr būs pareizi. Tādā gadījumā valsts vispārībā nevar eksistēt. Kā ar juristiem un advokātiem saimā kandidātu vidū, kas ir tas pienesums, ko jurists dod? Nu, cik adekvāts tas pienesums ir, jo tomēr ir arī par politiķos, ja, juristi izglītības? Nu, juristi, manuprāt, juristā profesija ir tāda, ja, kas varbūt ļauj saskatīt tās likumsakarības, un tiešām varbūt tās ļoti absurdās lietas, un ka viņas neiet sistēmiski iekšā tajā visā. Tā var teikt, piedāvājumu portfeli. Bet tas varbūt, ko es gribēju bišķi papildināt par to, ka manuprāt, tā problēma ir tajā, ka tajās partijās ir tik ļoti maz iedzīvotāji iesaistījušies, un partijas varbūt īpaši pat necenšās tos programmas izveidot ļoti pamatotas. Ja, jo tur, protams, ka ir, ne visiem ir jābūt politiķiem, kur nāk tieši uz vēlēšanām kandidējās, bet manuprāt, tas, kas mums Latvijā pietrūkst, ka šī te aizmuguriskā vai back-office sadaļa, ja, kas partijās, piemēram, sataistās programmas, jo cilvēks jau var būt izcils un gudrs, viņš vienalga nebūs visās jomās gudrs. Un manuprāt, partijai, ka viņi nāk ar programmu, viņai ir jābūt apakšā pamatotam, izsvērtam risinājumam, kā viņi panāks to savu risinājumu. Un šajās programmās, principā, es varbūt vienai partijai varēju aptuveni nojaust, ka tur apakšā bija pieslēgušies profesionāļi uz attiecīgajiem nozarēm un vismaz kaut kādas tendences iedevuši un tos pamatojums, bet tā bija viena no 19 programmām.
Saeimas darbs ir likumdošana, likuma rakstīšana, jaunu priekšlikumu iesniegšana, nu, tā likumiskā ietvera veidošana, kas savukārt regulē mūsu ikdienas dzīvi. Cik sarežģīts darbs tas ir no jūsu tāda jurista redzējuma? Kādas kompetences tas prasa? Nu, man liekas, te bišķi jānošķir tas politiķa darbs no tā jurista īsta darba. Protams, ka jurista zināšanas noder to likuma veidošanā, jo var sasismatizēt un tu pareiz tā vārdu izvēli, ja, lai nebūtu divdomīgas situācijas. Bet, manuprāt, politiķiem tomēr vairāk ir jāvirza tas, un priekš tam ir juristu palīgi saimā, ja, kas to mēģinās noformēt atbilstoši to, lai šīs te divdomības nebūtu. Tāpēc es teiktu, ka, manuprāt, svarīgāk tieši politiķiem apzināties, ka varbūt, ka viņš ne visu zina un konsultēties ar saviem kotai partijas konsultantiem, ja, kas juridiskajā jomā, ekonomiskajā jomā, ja, kas ieteiks varbūt tās, vai arī norādīs uz riskiem šādam te piedāvājumam, un varbūt viņš nemaz nenāk tad ar piedāvājumu, kas beigās jau var novest pie nepareiz rezultātu. Saimas vēlēšanas 1. Oktobrī, pusotras mēnesis palicis Kretuses kundzē. Kā jūs redzat, cik karsts, cik ass būs priekšvēlēšana laiks? Nu, pagaidām priekšvēlēšana laiks ir, jāsaka, daudz, daudz vēsāks un daudz, daudz pietuvināks ziemeļiem nekā mums temperatūra ārā. Ja, ārā laiks ir daudz karstāks. Domāju, ka vairāk tiks likts loģiski uz internetu visiem resursiem, kas ir mazāk uzrunāts, kā mēs redzam šobrīd no televīzijas ekrāniem, ir samērā maz ko redzēt un ko dzirdēt. Autobusu aizmugurs arī pagaidām ir ar citām reklāmām, ne ar politiskajām. Tā kā vēl viss ir gaidāms priekšā, nu, zināms, naudas ierobežojums arī, kas var būt partijām, bet piebilstot pie tā, ko kolēģis teica, es vēl gribētu, lai vēlētāji pievērš uzmanību vēl vienai lietai. Cik nopietnas ir partijas, kurās ir 28, pieņemsim, vai 31, vai tam līdzīgi deputāti kandidāti, kas sarakstā pat nevar dabūt tik daudz cilvēkus, lai varētu aizpildīt šo sarakstu. Ja? Tāpēc nopietni skatīties, un līdz ar to arī šī lielā priekšvēlēšana cīņa nebūs ar 19 partijām, ne savā starpā. Tur ir tāda mīlētāja klubiņš, kas savstarpēji varbūt tik daudz kā sevi piesaka, tāpēc nosaukumā un varbūt ierauga savu uzvārdu kaut kur nopublicēt. Starp lielajām partijām šī cīņa varētu šoreiz būt mazāk populistiska un mazāk, nu kā lai man šķiet, ka Kaimiņu kungs ar savu partiju savā laikā atcita vēlmi cilvēkiem uzklausīt šādas tukšas runas un tukšas solījumus un citu cilvēku, nu, neteiksim apsaukāšanu, bet tādu nomelnošanu. Man šķiet, ka šoreiz tas paies garām, un kad mēs šo slimību esam izslimojuši, un tas ir daļai pateicoties Kaimiņu kungam, ka viņš mums ļāva vienā sasaukumā tikt galā ar šādu veidu uzstāšanos un cilvēku savstarpēju attiecību veidošanu. Sarunas noslēgumā pavisam īsti tādu mazu totalizātoru uzspēlēm. Jautājums jums abiem. Cik partijas iekļūs nākamajā saimā, Kretuses kundze? Nu, es domāju, ka 6 noteikti, un tas būtu optimālais variants 6 partijām, bet skatoties uz to, kā tagad rādās, jo var jau socioloģija noliekt, var arī aizvilkt līdz kādām 8, jo tas piecinieks 5% barjera spīd diezgan daudziem, jā. Nu, pēdējā mirkļa uzrāviens kāds būs. Es tā lieku starp 6 un 8. Jūs solat vairāk, mazāk? Es ceru uz mazāk cerībā, ka šīm populistiskām partijām nesanāk šīs te balsts pietiekami, lai pārsniegtu šo 5%.